Nu, es teiktu, ka mana pieredze futbolā ir diezgan universāla. Jo es jau vairākus gadus vadu futbola klubu, kur trenējas gan bērni, bet arī studenti. Ja pavisam precīzi, tā 17 gadus es vadu šo klubu. Un diezgan labi izprotu tātad klubu, bērnu jaunatnes futbola klubu problēmas. Es jau ilgus gadus vadu arī Rīgas futbola federāciju, un līdz ar to es ļoti labi izprotu pilsētas futbola problēmas. Un es arī pietiekoši ilgi strādāju, pareizi sakot, darbojas Latvijas futbola federācijas valde, un es pārzinu futbola problēmas arī Latvijas mēroga. Nu, uz šo jautājumu var atbildēt gan īsi, gan plašāk. Es atbildēšu īsi. Stipra nacionāla izlase, kas balstās uz klubu attīstītu sistēmu. Nu, pēc 4 gadiem, es domāju, jāskatās gan uz kvalitatīviem, gan uz kvantitatīviem radītājiem. Es, protams, man būtu liels gandarījums, ja pa šo laika periodu izaugs akreditētu futbola skaits, ja kopējs akreditācijas līmenis būs pieaudzis, ja, jo mēs zinām, ka tur ir principā 4 jaunatnes kluba akreditācijas līmeni, ja, nu, skaitot arī akadēmijas. Es, protams, man būs liels gandarījums, ja attīstīsies arī mūsu sporta, medicīnas un pētniecības daļa, jo šobrīd, nu, es domāju, ir objektīva iemeslu dēļ, šī daļa vairāk darbojas uz mūsu izlasēm, bet es domāju, ka būtu liels sasniegums, ja šīs daļas darbība sasniegs arī mūsu klubus. Nav ko slēpt, mūsu klubos medicīnas puse ir diezgan zemā līmenī. Ir arī klubi, kur vispār nav nekādu medicīnisku darbinieku. Runājot par treneru izglītību, es uzskatu, ka šis segments mums ir diezgan augsta līmeņa, bet var fantazēt, var arī nefantazēt, bet strateģiski es uzskatu, ka būtu pareizi, ka Latvijas futbola federācija būs sava treneru skola, akreditēta mācību iestāde. Es saku, tas ir strateģiskais mērķis, un mēs virzīsimies šajā virzienā pakapeniski, ja? Tad būs arī starp produkti. Es domāju, mēs pagaidām meklēsim sadarbības ar kaut kādām augstskolām, kur mēs varam saviem treniniem nodrošināt pilnvērtīgu atmācību, kā galā rezultāta treneri var saņemt valsts atzītu treneru sertifikātus. Tā ir tāda iracionāla kategorija, ja, un verbāli to definēt diezgan grūti. Ja mēs pajautāsim kādam vīrietim, kāpēc viņš mīl šo sievieti, ja viņš varbūt var stāstīt, ka sieviete ir skaista, ka viņa ir gūdra, ka viņa ir labsirdīga un tā tālāk un tā tālāk. Bet var pateikt, bet ir arī citas skaistas sievietes, ir arī citas gūdras un tikpat labas, ja, bet kāpēc tieši šo? Un tā arī ir ar futbolu, ja. Es man personīgi futbols sagāda baudu un prieku. Man ir sevišķi, kad mēs skatām tādas spēles, kā piemēram vakar, ja, kad Bayern spēlē ar Juventusu un kāda tur bija spēles intrīga, ja. Jeb atkal Barcelona spēlē pret Arsenalu, ja.
tur fenomenālais Suāresa gols, vai arī Messi sev ierastā stīli pārmeta vārtsargam, jā, nu par to es mīlu futbolu. Un futbols, es pateikšu godīgi, tā ir liela mana dzīves daļa. Man abi bērni kopš bērndārza vecumā trenējas futbola, un šobrīd es teikšu, viņi jau ir lieli, bet viņi joprojām slimo par futbolu.